Ar dziesmām draudzības ugunskuru un kopīgu gājienu roku rokā Baltijas ceļu godināja arī Madonas estrādē, kur vairāk nekā 1000 senioru no visas Latvijas bija sabraukuši ikgadējos senioru koru svētkos. Šogad senioru dziesmu un deju svētki tika veltīti Baltijas ceļa jubilējai, tāpēc koncerta programmu caurvija īpaši emocionāla un patriotiska noskaņa. Varbūt kaut kas no šīm sajūtām atjaunojās un dzims no jauna kaut kāda vēlne kādam. Kādam varbūt tā ir vēlreiz pierādījums tam, ka mēs daram pareizi, ka mums ir jācīnās tālāk. Jo šī situācija, kas notiek patreiz pasaulē, viņiem liek ļoti cilvēkiem uztraukties un domāt, un tas dod tādu dzinumu tālāk. Savām mājām un savai tēvijai dziesmas pūtēja orķestru pavadījumā skandēja 41 koris, bet dejas izdejoja 7 deju kolektīvi un koncerta rīkotāji uzsver, ka svētku dalībnieku paudze bija tā, kas veidoja Baltijas ceļu. Tieši viņa bija tie cilvēki, kas tajā gadā brauca stāvēja. Viņa cīnījās pašā pamatā par Latviju, par brīvību. Tas viņiem ir visvairāk, jo jaunā paudze var tikai klausīties viņu stāstos. Miglava kungs dzied vienīgajā politiski represēto korī Valmieras vīru korī Baltie bērzi. Sirmais vīrs ar lepnumu stāsta, ka šogad kuplā bērnu un mazbērnu pulkā svinēs savu kāzu 60. Gada dienu un ar saviņojumu dalās atmiņās par piedalīšanos Baltijas ceļā. Visi tie, kas jau dibinājuši to kori, tie jau tagad uz mākoņu malīs. Noskatās, kā mēs dziedām. Tā dzīves iet uz priekšu, bet paši paliekam. Sirmi veci. Līdztekus kopējam emocionālam pacēlumam katram Baltijas ceļš raisa savas domas un atmiņas. No 25 gadu distances raugoties katram radušies savi secinājumi. Sajusties kā toreiz nevar, jo tad bija 25 gadu uz pleciem mazāk, bet šī Baltijas ceļa nozīme faktiski mēs sākam sajust tikai laika distanci. Jo toreiz tas bija viens no notikumiem, kolosāla tautu vienotība, kolosāls atskaņas pasaulē, bet faktiski tikai tagad ar savu tādu politiķu pieredzi un sarunām ar Rietumu Eiropas politiķiem, es faktiski tagad tikai sāku apjaust to, ka tieši šis Baltijas ceļš, šī vienotība bija tā, kas emocionāli noskaņoja Rietumu Eiropas valstu sabiedrības mums par labu. Sirmie vīri un sievas neslēpj, ka dziedāšanas prieks ir tas, kas joprojām ļauj būt aktīviem, tāpēc jāizmanto ikviena iespēja sanākt kopā, satikties ar vienaudžiem, bet prieku sagādā arī koncerti, kad uz skatuves var būt kopā ar jauniešiem. Tas ir tas jaukākais dzīvē, kas var būt. Ja nekur nav tik laba atmosfēra, kur dziedātājs un dansotājs sanāk kopā lielās estrādēs, kur viss ir kā viens. Dzīvojam un esam to dziesmu tālāk. Tie visi ir bijušie dziedātāji, kas ir dziedājuši lielajos koros, dažādos gan sievu, gan vīru, gan jauktajos. Viņi turpina to darīt. Un līdz ar to tas divreiz nedēļā, viedreiz nedēļā, varbūt bišķi retākā, no kurš spēj, tas tomēr ir tās piepildījums. Pārsvarē vecums ir no 50 līdz 90 bišķi pāri gadiem. Tas ir viņu piepildījums, tas ir viņu, kā saka, tāpēc jau mums katru gadu notiek. Nākamgad Latvijas senioru dziesmu svētki norisināsies Alūksnē.